Jānis Streiču lielākoties pazīstam kā izcilu kino režisoru, taču arī glezniecība viņam nav sveša. Daugavpils Universitātes mākslas galerijā ir apskatāma mākslinieka gleznu izstāde, kur basām kājām. Protams, to, ka viņš ir kinorežisors un radīs brīnišķīgas, manuprāt, mākslas filmas, bet šodien es režisoru cienījumu ieraudzīju pavisam citā gaismā, un tiešām man tas ir atklājums, ka viņš arī, manuprāt, ļoti meistarīgi glezno. Izstādē ir apskatāmi pasteļa tehnikā veidoti dabas skati no vietām, kur pagājusi Jāņa Streiča bērnība – Gailīšu ciema, kas tagad atrodas Riebiņu novadā. Savas gleznes viņš komentē ar dzejas vārdiem. To vietu vairs nav, kā teica, tikai vārdi vien skan, bet aiz vārdi mainas, kas svešas man. To vietu vairs nav, kur bizo basām kājām, un jaužu nav, tie deportēti uz devesu mājām, ir tikai atmiņas. Vecumdienās ir piepildījies Jāņa Streiča bērnības sapnis kļūt par mākslinieku. Izstādes apmeklētāji atzīst, ka viņš ir izcils gan kā kinorežisors, gan gleznotājs. Gleznās izpaužas mākslinieka tāds mīļums, patiesums un sirsnīgums un neapšaubām. Te ir redzams rokraksts. Māksliniekam ir savs rokraksts arī ne tikai kinofilmu veidošanā, bet arī gleznošanā. To te tiešām var redzēt. Liekas tāds latgalisks patiesums. Tā kā es esmu pirmo reizi šādā galerijā satkalšanā, tad jā, man ļoti iespaidoja viņa zīmētais. Viņa krāsas un vispār krāsu salikums. Gleznotājs stāsta, ka viņu visvairāk iedvesmojusi bērnība. Tas ir skaistākais laiks ikviena cilvēka dzīvē. Bērnībā viss ir priekšā. Tu dzīvo nākotnē, tu dzīvo ticību. Ja sevišķi lasi grāmatiņas, ja tev patīk zīmēt, ja tev patīk teatru spēlēt, mīļais, tas ir gaida mani pasauli, gaida mani. Tikai tādi bērnība. Bērnība raujās uz priekšu, uz nākotnē, uz panākumiem. Tā ir bērnība. Tādā es atceros to. Es sāku viņam piegriezt verbu kā personai, kura ar kaut ko tomēr izceļas starp pārējiem bija, kad tur tās mums jau bija visādi tur tie sienas avīzes, kad tur zibens, kad tur vēl, kad tur karikatūras. Un es skatos, ka viņam tik forši padodas tā zīmēšana. Un tā radās tāda cieņa pret viņu. Daugavpils Universitātē šo nozīmīgo izstādi varēs apmeklēt līdz nākamā gada janvāra vidumu.